Turēt baušļus nevienmēr liekas, ka tas man dos prieku, liekas, tas mani apspiedīs, ierobežos un nesniegs gandarījumu, bet Jēzus saka, ja jūs to darīsiet, 11. pantā, to es jums esmu sacījis tādēļ, lai mans prieks būtu jūsos un jūsu prieks būtu pilnīgs. Mēs gribam iemantot pilnīgu prieku. Pilnīgu prieku mēs varam iegūt tikai tajā brīdī, ja mēs pakļaujamies tam, ko Jēzus mums ir mācījis, to, ko viņš mums dod. Un tikai tad mēs varam saņemt to patieso prieku, ko radītājs ir gribējis tevi ielikt. Un tāpēc mēs arī varējām lasīt Pāvila vēstulē romiešiem šo skaisto pravietojumu par to, ka tautas nāks un slavēs Dievu. Pielūgs Dievu, priecāsies par viņu. Prieks ir jāierauga. Mums ir jāierauga, ka prieks ir meklējams nevis dažādās lietās vai notikumos, bet prieks ir jāierauga pie mūsu Tēva debesīs. Tad ir jāizdara izvēle. Prieks ir jāizvēlās. Man ir jāizvēlās novērsties no saviem grēkiem vecās dzīves un pieķerties glābšanai. Man ir jāizvēlās nožēlot to, kas ir jānožēlo un pieķerties evaņģēliem, labajām vēstīm, pieķerties Kristum. Par katru cenu turēties pie tā. Un tad tas trešais ir, mums prieks arī ir jāizplata tālāk. Prieks ir kaut kas, kas ir jādod tālāk. Tas nav tikai, lai tu viens klusībā tur priecētos. Prieks ir jāizplata.